Čau visiem! Rekur atbrauc nejauši, principā garām braucot sanāca, ir nedaudz laiks, ieskrēju pastīties, kas labs. Gitanā, Rīgā, instrumentu tirdzniecības vietā šodien notiek klientu dienas, kurā ir sabraukuši vairāki instrumentu pārstāvi. Ejam, uztaisīsim vienu īsu video. Un pirmais rindā ir Husqvarna. Ejam pie Husqvarnas džekiem. Sveiki! Mani sauc Ēriks, es pārstāvu Husqvarna Latviju, un šodien es jums pastāstīšu par Husqvarna Neru 410 VE. Tieši kāpēc šis robots ir tāds varbūt interesants un unikāls. Robotam ir mākslīgais intelekts, kas nolasa zālēnā dažādus priekšmetus, kas var būt, piemēram, dārza šķēres, gumijas zābaki, bērnu rotaļlietas vai jebkas cits, kas ir aizmirsts. Un tos ar mākslīgā intelekta palīdzību un kameru, kuras jums tūlīt nodemonstrēšu, viņš atpazīst. Šeit ir kamera, kas nodrošina objektu atpazīšanu un validāciju, lai netiktu sabojāti nevajadzīgi priekšmeti, kas ir atstāti zālienā. Un kāpēc viņam ir tas VE modelis, jo V mums apzīmē visionu, E modelis mums ir EdgeCuts, un EdgeCuts nodrošina to, ka ir perfekta piepļaušana pie virsmām ar šo papildu pļaušanas disku, kas piebraucot pie gala punkta, pie gala mērķa, apgriežās un ieslēdzas, lai nodrošinātu ideāli piepļautu zālienu. Jo standartā pļauj lielais pļaušanas disks ar 3 asmeņiem, bet sasniedzot zāliena malu vai, piemēram, puķu dobes sākumu, apgriežas robots un veids piepļaušanu ar šo funkciju. Un apkopšana ir ļoti vienkārša. Reizi mēnesī, principā, nomēnam nazīšus. To būtu vērts izdarīt tādēļ, ka, principā, zāles sula salīp un viņi var ierauties iekšā un salipt. Un arī tas, ka tas pļaums vairs nebūs tik kvalitatīvs, jo zālē paliks balti gali no tā, kad viņi netiek nogriezti, bet nosisti. Pareizi apkopu šādu tipu zāles pļāvējiem ir ar tekošu ūdeni un kaut kādu virstīti, vai arī, piemēram, ar saspiestu gaisu, to pašu spiedienu. Nopūst nost, mazliet notīrīt to visu, jo viņš attiecīgi aizaugs, kā jebkurš zālienu pļāvējs, aizaugs šeit ciet. To mēs notīram un tad attiecīgi reizi gadā atdod pārstāvim, pie kur ir iegādāts vai kādam citam mūsu sadarbības partnerim, un tad jau ir pilnā apkope, kas ir pieslēgta pie datorā, augšuplādēt jaunāko programmatūru viņam un samainīt blīvslēgas vajadzīgos, kā arī pārbaudīt, vai, tā, visi riteņu motori, pļaušanas motori strādā pareizi. Šis paredzēts ir 1500 kvadrātmetriem konkrētais modelis, bet mums šeit piekabē ir daudz un dažādi. Pat 7500, 4800, un tad jau arī rekur laukā, tur pēc tam varam safilmēt, tur ir jau uz hektāriem paredzētie roboti. Runājot par vadu, vads nav nepieciešams, tagad viss darbojās caur satelītu funkciju, jo viņam ir iebūvēta RTK sistēma, kas nodrošina komunikāciju ar satelītu un elektroniskā simkarta. Un elektroniskā simkarta nodrošina to, ka viņš pieslēdzās pie stiprākās bāzes stacijas un nodrošina to komunikāciju ar satelītu, ar bāzes staciju un attiecīgi tad jau ar telefonu un to galu lietotāju. Bet mums arī ir citi modeļi, kas ir laukā, kas jau ir paredzēti lielākām teritorijām. Šis konkrētais ir paredzēts uz 1,8 hektāriem, Husqvarna Epos 560. Ir arī uz 2,4 hektāriem, tas, diemžēl, mums šodien nav, bet, ja ir sarežģītāks dārs ar, lielākiem kāpumiem, kritumiem, tad, visticamāk, būtu ļoti labs šāds variants, kas ir pilnpiedziņas AVD sērijas modelis. Šis mums ir uz 5000 kvadrātmetriem, bet ir arī uz 6000 kvadrātmetriem. Atšķirība būs tāda, ka šie, aizsarga nosega vāki, viņi būs oranžā krāsā. Dodamies tālāk. Sarkani karogi. Iesim, pastīsimies. Lielā akumulātora tehnika paredzēta parmatā betona darbiem. Tad ir mazā tehnika. Rekur ir arī Gusts. Interneta zvaigzne Kaspars. Šito es nezinu. Nu tā, zēni. Kurš uzstāsies? Gusts? Labi, čau. Gusts. Pagaid. Uzstāsies. Ja jau Gusts ir noķerts retu reizi, tad īsais jautājums. Ja tev būtu iespēja noprezentēt tikai vienu instrumentu, kurš tas būtu un kāpēc? Āmuru. Bez komentāriem.
Vai ne? No, Kā saka, visu izsaka. Gan jaudu, gan varu, gan arī gatavošanos ziemai. nu, bet ir jau cilvēki, kas nedzīvo laukos, kuriem tā vara ir varbūt bišķi nesaprotama. Dinametrisko atslēgu klāsts ir pilnībā jauns. Tas mums ir nullīte. Jauns M18 puteksūcējs ar gaismiņu. Protams, tāpat arī dažādas atslēgas. Mums ir jauns āmurs. Divās versijās, divos svaros. Tāpat arī pie demolācijas darbiem divas jaunas kuvaldas tā saucamās. Kas ir tāds pilnīgs jaunums, tas ir šis te. It kā jau nekas īpašs, bet šo te daļu var noņemt nost smuki. Tā kā ievilkt iekšā, ja? Hops, un tad viņš ir grūti aizsniedzamām vietām paredzēts. Un kas vēl viņa būtībā ir tas, kad šo te var ņemt nost. Tas ir viens. Un otrs šo te galu var nogriezt ar nazi, tā ka viņš paliek plakans un vajag spici padarīt. Un tad tu Viņš viņu ir tā kā marķieris, ja? Jā, tas ir marķieris, kuru var asināt. Tas gan interesants. Jā, tas ir jauns mums pilnīgi produkts. Bet jā, draugi, jūs varat ierakstīt komentārā, kāda instrumenta apskati no Milwaukee jūs gribat redzēt, vai kādu testiņu. Ierakst komentārā un būs video par to. Jā. Paldies tev, Gust. Uz tikšanos nākamreiz. Nācamies tālāk. Tā, nākamais stends Makita. Ejam paskatāmies, kas jauns Makitā. Viena no ratajām reizēm, ka var noķert Makitas galveno šefu. Ar lielāko vēderu, ja? Čau, Normand. Čau! Es Čau. negribu runāties, man balss nav. Nu labi, nebur drāma šai mikrofonu. Es jau filmēju, tev nav variantu. Jau. Visi piedalās tādā atrakcijā. Ja tev būtu iespēja noprezentēt vienu instrumentu šobrīd, kurš tas būtu un kāpēc? Principā uz leņķa slīpmašīnas bāzes uztaisīta mašīnīte, kas līdz 120. trubai brīvi var uztaisīt apkārt ar regulējumiem apgriezieniem, ar visu kārtībām. Var lēnām uzlikt akurāti un viņa smuki apiet riņķi un slīpēt. Varam uzlikt ātrāk. Smuks un protams, asa lenta, bet ir pulējamās lentas, tad varam uztaisīt līdz pulētam līmenim. Un, principā, Makita piedāvā arī visu lenšu klāstu, ja? Mums ir sortimentā ir pulējamās, ir tās filča un ir slīpma lentas ar cirkonija zobu, ja? Ne, graudu. Ir tās filča abrazīvās, kas ir neņem metālu nos un ir pulējamā, kas var uztaisīt ar pastiņām līdz smukai glancītei. Var visu ķenguru sitamos taisīt bobikiem, ja vajag. Glauni? Tas, kas vēl jauns, ir tas, kas šodien ir jauni urbīši. Bet jau varbūt jau kādi rādīja. Nē. Ir jauni urbīši ar 4 zobiņiem, kā reiz ātri, efektīvi. Lai uvrtu lielus caurumus, ātrus caurumus. Reku bija lielais, ja? Mazliet lielāks, jā. Man liekas, ja nemaldos, bija līdz 40 kaut kādam izmēram. Nu, tūlīt nodemonstrēs. Mēģināsim ievilkt tur, kur nav naglu, vai tur, kur ir naglas. Tā, kā es aiziešu no otras puses? Aizēj. Kurā šķērsām vai garenis, kā tu vēlēs? Viņš bija un nebija. Iespaidīgi. Ceļš ar šito jauno mašīnīti, 3. ātrumu, viņš vispār nejūt, it kā tur būtu urbis Cik uzkabinās. 3. apgrieziena viņam ir šitam? Oi, kaut kā 2 no galvas, 2400. 2440 mierīgi, ja? Jā. Un galvenais, kad arī urbums. Ir salīdzinoši tīrs, jo 4 zobiņi un 4 gliembeši, kā viņi saucās, viņi smuki tīri ārā. Zaļā kokā, protams, ja mēs no eglē liksim iekšā tā skaidrs, tā rupjāka, viņas aizseps, viņai jāmēģina tīrīt to caurumu. Bet šis sausajā kokā pilnīgi nekāda problēma. Un kādi ir diametri no līdz?
ja nemaldos, no 12 līdz 40 kaut kas. Precīzi es no galvas neatceros. Nu, skaidrs. Super, paldies tev liels. Ņemiet par labu. Ejam tālāk. Rekor ir zēni no Bosch. Dosimies pie mana Šumahera. Jau iešāvis. Malacis. Čau, Maris. Tev smūk lastīt. Kāds ir dzērsi? Nu tad klasiskais jautājums. Kādu instrumentu šobrīd noprezentētu vienu un kāpēc tieši to? Par cik, man liekas, mums tirgo visejošākās ir slīpmašīnas, tad es domāju, ka mums arī vajadzētu parunāt par mūsu jaunāko slīpmašīnu. Ejam. Tad reku mums ir jaunā GVS 11. slīpmašīna uz bateriju. 11 tas nozīmē, ka viņi jauda ekvivalenti 1100 vatiem, un ar ko viņi ir īpaši. Protams, daudzi protestē pret šo jauno pedal switch, jeb divpakāpju slēdzi. Deadman switch. Kas? Deadman switch. Deadman switch, tas sauc kā viņi kā grib. Lielam tas skaidrs kā pedal switch termiņos. Tas būs jaunais standarts, principā visiem ražotājiem. Ja ne šogad, tad ar nākošo gadu. Un, lai mēs to procesu, kā viņu turētu padarīt ērtāku, mums ir patentēta, teiksim, galvas griešanas funkcija. Ko tas nozīmē, ka mēs piespiežam šo pogu un mēs varam pagriezt galvu 90 grādos uz 3 pozīcijās. Kur ir standarta pozīcija. Un ko tas dod? Darba laikā, par cik mums būs šā vai tā jātur šāda veida poga, mēs varam strādāt ērtāk, labāk. Nu, un, protams, jā, pat par sevi viņa ļoti viegla, ergonomiska. Es domāju, ja tu paņemt rokās, tu pateikti tieši to pašu. Tā kā foršs instruments. Super, paldies tev, Maris. Ir jau pieejams veikalos? Jā. Jā. Dodamies tālāk. Fine. Jumiķu instrumenti. Festool. Un Renārs. Čau visiem. Čau. Nu tā, Renār. Klasiskais jautājums. Ja tev būtu šodien jānoprezentē tikai viens instruments, kurš tas būtu un kāpēc? Sākās. Tikai viens. Man nav tā pīskaņa, es nevarēju uzlikt. Jā? Barīņā tikai viens. Blin, es negribu neko rādīt, ko tu esi rādījis. Labi, es parādīšu laikam zāģi. Es zinu, ko tu varētu parādīt. To ribzāģi, kur zāģē. Āhā! Es neesmu rādījis. Viss. Es tagad tevi sapratu, Mārtiņ. Nu labi, tad esi aicināts talkā. Es tu liņās te paņemšu. Tā, kur mums būs šāds te izpildījums. Es jau paņemšu bīdmēru. Mēs pasīsimies, ko mums bīdmērs pateiks. Jā, nu tāds es esmu, jā, diemžēl. Tā, 21 milimetrs. Normāla folija. Jā, tas diezgan normāla folija, jā. Tā, nu labi, tad es tuliņās viņu te bišķītiņu kaut kā iestiprināšu. Skatos, tev jauns setiņš arī tāds. Jā, tas mums ir šitais arī. Viss kā te noteikās, draudziņi. Tā, paņemsim šito. Šitās nav BC, tas ir Sigmunds. Tas ir izrādās, ka ir vēl cits ražotājs arī spīlītēm. Bet gan jau 100 punkti, jo tas pats BC ir taisa. Nu, lūk, un te mēs varam ņemt mūsu F-Iron cirkulāro zāģi, lai mēs varētu garināt metālu dažādas sloksnes līdz pat 24 metru biezumā. Protams, to nevajag darīt entajos metros un kilometros, bet situācijās, kad vajag izgriezt, to var izmantot šitādu te instrumentu. Atšķirība būs tā, ka viņš vienkārši būs ātrāks par mums visiem labi zināmo leņķa slīpmašīnu. Dzirkstēlis, protams, nebūs. Viņš tāpat, protams, būs minimālā apjomā, jā, bet nebūs tik daudz to dzirkstēļu, nebūs tik daudz tos putekļu, kā tas pieņemsim leņķa slīpmašīnas gadījumā. Un pats svarīgākais, ko mēs iegūstam izmantojot šādu zāģi, tas, protams, ir ātrums. Ātrums un arī patīk griešanas vieta. Ja? Nu, lūk, izmantošu viņu bez lineāla šobrīd.
Mums ir ātruma regulācija, mēs liekam uz maksimālo. Nu, skatāmies, kas mums te sanāk. Un, principā, var likt klāt roku. Jā, nekas netiek apdzināts, aplaucāts, tūznes nekādas nav. Jā, lai viņš čulis nevar redzēt. Galvenais, kad jāsaka, tā griezuma vieta ir kvalitīvāka nekā ar leņķa slīdmašīnu. Tieši tā. Un ar leņķa timbušiņu mēs šobrīd būtu griezuši, mēs būtu, varbūt, es nezinu, pat līdz pusē vēl nebūtu tikuši, kā mēs tiem te runājam. Jā. Un kas ir ļoti labi šim zāģim, viņš ir vieglāks starp līdzīgas klases instrumentiem. Cik viņam izsvars? Godīgi es tagad neatceros. Godīgi man no gals. Bišķi smagāk. Man liekas, bija kaut kādi 4 kilogrami, nemaldos. Jā, viss kopā ar baču, jā. Kas ir forši ir alumīnijs, skaidrs neslīp šeit iekšā. Un kas ir vēl nav mazsvarīgi, visi tie, kas, nu labi, ne visi tie, bet ja mēs gribam sagarināt platāku to sloksni, jā, tad mēs varam izmantot arī lineālus. Protams, ir arī lifehacks, ka mēs varam izmantot kalibrētu vītnes stieni, bet kalibrētu metāla stieni, jā. Bet tam, kam nav par rokai, var izmantot lineālu, un šī mašīna nāk ar adapteri. Lūk, šādi izstāstas adapteris. Šāds ir tas adapterītis, un šis adapteris dar, šis adapteris dar praktiski visiem tirgū zināmajiem brendu lineāliem, kā piemēram Festols, Bosch, Milwaukee, nu un Makita. Jā. Tātad savienojam. Nu, vot par devaltu, jā, es gan nebūšu īsti pārliecināts, jā. Nu, lūk, tad tu savieto un lineāla palīdzību tu vari garināt dažādas tās sloksnes, vai ne? Ja lineāls ir pa īsu, tad mēs viņu varam arī kabināt kopā tik garu, cik mums tādā brīdī nepieciešams. Nu, lūk, tāds ir F-Fine F-Iron, un kas strādā uz Amšāra alianses. Nu, ko, tas bija Renārs un Fine. Dodamies tālāk. Tā, nonācis esam pie Festola stenda. Cik izskatās, ka Kārlis ir ļoti aizņemts un aktīvi strādā ar klientu. Bet varbūt Kārlim ir laiks nedaudz parādīt vienu instrumentu. Un kāpēc vienu? Viena, tev vairāk Pasties, Mārtiņ? pasties, Tā ir Zaķa lipa, Mārtiņ? Jā. Viena instrumenta? Jā, Kārli, ja tev būtu iespēja parādīt tikai vienu instrumentu šobrīd, un kurš tas būtu, kāpēc? Zini, kā ir? Festols zāģis vadlineāli. Precīzam, taisnam griezumam, dažādos materiālos. Tā ir tāda klasika. Tas ir tāds ilgadīgs risinājums ar ļoti daudz gadu gaitā izmaiņām un uzlabojumiem. Nu tad ejam? Jau no 64. gada. Jā. Ejam? Ejam. Zāģis, festola instruments vienmēr nāk kastē. Nu, parasti. Un tad zāģis arī nāk kastē iekšā. Viņš nenāk, viņš glabājas kastē un pārbrauc no objekta uz objektu kastē. Nu, lūk. Un tas ir akumulātora zāģis. Viņam komplektācijā noteikti būs arī kāds akumulators. Un vislabāk, protams, ar viņu sadarēs jaunais TBX lielais 8 amperstundīgais. Tur daudz enerģijas iekšā. Un tērējot viņu, viņš arī ļoti maz silst vai praktiski nesilst. Un viss tas, kas citam aiziet siltumā, šitā aizies sasmalcinot skaidās koku. Nu, lūk, un tā viņš te tajā mājiņā savā, ceļotāja mājiņā, viņš tev tā kā ir iekšā. Šitā.
Tev lineāls nevar nokrist, nevar izkrist no paduses. Viņš ir tev virsū. Tu atnāc. Tev vajag taisnu precīzi griezumu šeit, šeit, te. Tu noliec lineāli tā kā. Lineāli šī te plastmasas maliņa parāda to vietu, kur tu pozicionē reāli, kur tev jānozaģē. Spīlīts. Piespīlējam materiālam lineāli. Hobā! Uzliekam! Tīrs, precīzs, taisns griezums tieši tur, kur gribēji. Vienīgi zini, kas ir? Šito līstīti vajadzēja nogriezt plānāk, materiāls jātaupa. Grūžus var izbērt šitā bez rāvēslēdzētājs, izber ārā. Nu, vējā vairāk nelaidīs. Tā ir Eko kaķa tolēt, es to dārgi pārdodu pēc tam nelielos iepakojumos. Darbs ir padarīts, jā, darbs ir padarīts. Ņemam savu zāģi, ņemam savu lineālu un ejam prom. Nauda jau mums bija priekšapmaksā, tā kā viss ir saņemts, viss ir čotki. Strādēt ar festivalu ņemat priekšapmaksu. Nu ko, Inter, klasiskais jautājums. Ja tev būtu jānoprezentē šodien tikai viens instruments, kurš tas būtu un kāpēc? Tā, prezentēšu foršo mūsu instrumentu no Rottenbergera Rockool Mini. Tas ir instruments, kas domāts siltumsūkņu un kondicionēru montāžniekiem. Tas ir digitālais manometrs, kas uztaisīts šoreiz ir ļoti maziņš, kompakts un ļoti mūsdienīgs. Tā feature foršā ir, kad daudzas parametrus mēs varam mainīt caur telefonu, caur ekrānu. Mums ir Rottenbergera aplikācija speciāla. Un šeit ir ļoti ērti tas, ka klients var izvēlēties sarakstu no ļoti daudzām gāzēm. Šeit ir īsais darba saraksts klientam. Un tajā pašā laikā ir iespējams noskrolēt līdz lejai. Un, teiksim, atvērt daudz plašāku sarakstu. Un no tā plašā saraksta izvēlēties to ikdienas darba gāzes, ko klients ikdienā izmanto, lai viņam ir maksimāli ērti ikdienā strādāt, bet ja viņam vajag, viņš atrast visi gāzes, kas mūsdienās ir pieejams tam. Plus iekārta ir forša ar to, ka viņai ir pienot klāt arī daudz palīgi instrumentus. Uz to pašu Bluetooth, termometrus, papildus manometrus, svarus, vārtus speciālus. Pat līdz tādai pakāpei, ka mēs varam uzstādīt, ka mums vajag iepumpēt, piemēram, sistēmā 5 kg gāzes, un iekārta automātiski to izdara, un vārsts aizrās automātiski ciet. Un klientam ļoti ērti un forša darbošanās. Ļoti īsi, konkrēti un principā visi saprotams. Redzēt, ka viss bija interesanti. Jā, parāda tuvāk šo te. Viss tādā maziņā iekšā, jā. Bet es varu strādāt ar viņu arī bez aplikācijas telefonā. Tu vari strādāt arī bez aplikācijas, bet aplikācijā daudz vieglāk ir mainīt režīmus. Šīs te gāzes, plus tu aplikācijā vari saglabāt pagātnes mērījumus, atrast viņus, uztaisīt atskaites un tam līdzīgi. Ir jau iegādājums? Jā. Mūsu katalogā ir pieejams, kataloga cena ir 300 eiro. Nav tik traki, ja tu ikdienā to strādā.